Vairāk nekā puse depozīta iepakojuma vienības nodotas Rīgā, ko varētu skaidrot ar iedzīvotāju skaitu, bet zemākais nodoto iepakojuma skaits fiksēts Latgalē un Zemgalē, kas varētu būt saistīts ar to, ka mazpilsētu un lauku veikalos depozīta produkti tiek piegādāti vēlāk. Depozīta iepakojums vispirms parādās lielākās tirdzniecības ķēdēs, tīklos ar centralizētu loģistiku, un tur tad arī cilvēki tos iegādājas vairāk un nodod sistēmā atpakaļ. Un mēs redzam arī to, ka atgriežās tieši tas iepakojums, kas arī pirmais nonāca sistēmā. Un Lietuvas Igaunijas pieredze arī rāda to, ka šis vidējais laiks, kopš, kas paiet no brīža, kad patērētājs nopērk depozīta iepakojumu, vidējais uzsver, un līdz kamēr šis iepakojums atgriežās sistēmā, svārstās no 4 līdz 5 nedēļu vidē. Šobrīd viens iedzīvotājs vienā reizē nodod apmēram 3,5 vienības, kas liecinot par to, ka iedzīvotāji vēl šo sistēmu izmēģina. Tikmēr, piemēram, Lietuvā vienā nodošanas reizē apjoms ir daudz lielāks, apmēram 15 līdz 20 vienības. Šobrīd kopumā ir uzstādīti 900 staromāti, no kuriem pieejami ir apmēram 820. Mēs sastopamies arī situāciju, kur tirgotāji šobrīd ir nodošanas, eksploatācijā nodošanas procesā šīm kiosku vietām. Kur šis process notiek un ir saistīts arī ar normatīvām prasībām, ar dokumentu sagatavošanu, lai viņus varētu atvērt darbībai. Bet pārējās vietās tirgotāji, kur ir aizkavējušies ar šo tarumātu pasūtīšanu, ja, mēs esam arī noslēguši manuālās pieņemšanas līgumus līdz brīdim, kamēr tarumāts tiek uzstādīts. Depozīta iepakojuma reģistrā šobrīd ir reģistrēti gandrīz 2000 iepakojumi jeb dažāda veida produkti, no kuriem pirmajās 3 nedēļās tirgū laisti nepilni 300. Laiks, kad iepakojums no ražotnes nonāk mazumtirdzniecības loģistikas ķēdē un veikalu plauktos, ir 2 līdz pat 3 nedēļas. Jāņem arī vērā, ka tirgotāji vispirms iztirgo krājumus, kas ir vēl bez depozīta zīmes. Elīna Lapiņa, RTV.